Latvijas basketbola izlasē teicams iesākums debijai pasaules kausā jau otrā uzvara un arī iekļaušana 16 labāko vidū. Pirms pāris dienām uzvarēta Libāna, šodien pretī stājās jau krietni spēcīgāks pretinieks Francija. Taču arī šo šķērsli tiesa tādā mačā, ka var nosirmot, izlases basketbolisti pārvarējuši. Basketbolistiem līdz jūta ne tikai uz vietas arēnā Indonēzijā, bet arī daudz viet Latvijā. Un taiskaitā Rīgā Esplanādai no turienes Krišs Kairis. Teju visu spēli priekšā atradās Francija. Tomēr fani Rīgā galvas nenokāra ne uz brīdi. Līdzi tiek justs par katru iemesto grozu. Brīžiem skaļi skandēts arī Latvija, Latvija. Fani pēc emocionālās uzvaras sajūsmā. Kāds emocijas pēc spēles? Ideāls, ideāls. Es visu spēlu teicu, kad mums vajag vienais plus viens, vienai plus divi, tas negaidījām, bet mēs to gaidījām. Augusties Latvijā! Tik labas emocijas! Vienkārši nezinu, kur likties rokas trīc, kājas trīc, bet man tāds prieks. Emocijas vislabākās, tā ir viena. Gandrīz nirvāna, bet mēs varam līdz beigām, ejam un cīnamies. Basketbolisti dara tāpat kā hokejisti, viņas vienkārši ir īpašais gads. Reāli, nereāli. Vienkārši tā, ka pēdējais sekundes un rokas kājas trīc un ir tāds... Jā! Latvijā! Nu visus bols! Latvijā! Es nespēju nocēt. Es pārpriecājos un man saplīsa karodziņš, bet nu... Pa Latviju! Mūsu zeme! Latvijā! Latvijā! Latvija! Latvija! Latvijas uzvara pār Franciju mūsu izlasē nodrošina vietu pasaules kausa labāko 16-niekā. Tur Latviju pirms turnīra sākuma redzēja vien retais, ņemot vērā spēcīgos pretiniekus. Latvijai grupu turnīra fāzē būs vēl viena spēle. Otrdien paredzēta tikšanās ar līdz šim nezaudējušo Kanādu. Krišs Kairis, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.